dažādi tematiskie pasākumi. Un tāpēc šovakar pāris interesanti fakti par Helloweeniem. Numur viens. Lai gan lielākā daļa cilvēku par tradicionālo Helloween svētku simbolu uzskata ķirbi, daudzviet pasaulē iecienīts Helloween simbols esot pūce. Un fakts numur divi izrādās, ka ir tāda fobija kā samaihnofobija, proti bailes no Helloweeniem. Izrādās, ka esot cilvēki, kuri cieš no šīs fobijas un nu, viņi Helloween naktī nespēja pat iziet no mājām, viņus var paņemt panika. Kuras par šīs panikas pamatu var kļūt, pat kaķis uz ielas, raganas spoki, zirnekļi, tumza vai kapsēti, jeb kas parādās. Pat kā bilde var likt šiem cilvēkiem nonākt panikā. Nu tā, un kamēr vienu vietu Helloween ir gaidītākie svētki gadā, un tiem gatavojās īpaši rūpīgi citu vietu, tie izrādās ir nevēlami, piemēram, Francijā un Austrijā. Nu, tādi lūk fakti. Tik daudz par šiem svētkiem, bet neko, mēs esam gatavi ķerties klāt šī vakara svētdienas vakara lielajai izpēlē. Es atgādinu, ka jūsu rīcībā ir trīs dažādas papildu iespējas, ar kurām jūs droši drīkstat rīkoties, un paldies par jūsu atbildēm. Dažs labs raksta, ka viņš vienkārši neiet gulēt. Nu, ja jāatļās katru dienu, tad es nezinu, kādas varbūt divas dienas var izturēt neiet gulēt, bet tad es domāju, ka jūs vienkārši nepamanītu, ka vienā brīdī jūs nolūst, tad es vienkārši aizskrīciet. Vakarā jāiet lecīt gulēt. Jā, nu tas ir labs padoms, tā es arī plānoju darīt un lieku vairākas modinātājs. Jā, nu man, piemēram, ir 7 modinātāji katru rītu. Nu tā, tas pagaidām ir mans darba rīks, bet nu dalieties vēl, kā tad īsti jūs tiekat ar to galā. Nu ko, erudītie prāti aiziet. Ķeramies klāt pirmajam jautājumam. Kura žurnāla saturs pārsvarā koncentrējas uz modi? Tas ir Vogue, tā ir ilustrētā zinātne vai Sports Illustrated? Kā jums šķiet, nu, šis ir pirmais iesaudošais jautājums. Es ceru, ka šeit mēs varam paši vienkārši izdomāt loģiski starp šiem trīs atbilžu variantiem, kurš tad varētu būt pareizais. Un, protams, man ir prieks redzēt, ka vairums no jums tiešām zina, ka tas ir žurnāls Vogue. Ir vairāk kā 100 cilvēku, kur tiekšu, ka ilustrētā zinātne, draugi, tas ir ārkārtīgi par žurnāls, bet nu, par modi tur nu, varbūt kādu faktu atradīsiet, bet nu, pārsvarā nē, labs žurnāls iesaka palasīties. Nu tā, otrais jautājums. Kādā krāsā parasti ir ugunsdzēsēju mašīnas? Dzeltenā, sarkanā vai zilā? Noteikti, ka esat kādu reizi redzējuši, varbūt pašājumies saut kaut kur garām uz ielas, vai arī kā manā pilsētā, piemēram, ir ugunsdzēsēju depo, varbūt arī jūsu pilsētā tāds ir. Nu, un vairums arī tiešām zina, par ko man ir ārkārtīgi liels prieks, ka ugunsdzēsēju mašīnas tiešām ir sarkanā krāsā. Dzeltenā krāsā ir ātrās palīdzības mašīnas, savukārt zilas ar baltu, tādas mašīnas ir policijai. Trešais jautājums. Kādu liela izmēra formātu paziņojumu parasti izliek sabiedriskās vietās? Bandroli, komiksu vai afišu? Parasti, ko tad īsti izliek sabiedriskās vietās? Nu, jāsaka gan, ka sabiedriskās vietās izliek arvien mazāk šo te lietu, jo nu, viss jau sāk tomēr notikt interneta platformās, bet savulaik tiešām afišas tika liktas, kur nu tā arī pareizā atbilde. Ja nu arī joprojām afišas mēs varam pamanīt šur tur, bet pārsā jau, protams, būsim 21. Gadsimt cienīgi taupīsim papīru un atradīsim sev nepieciešamo informāciju internetā. Nezināju, kas ir bandrols, tie ir pasta sūtījumi, kas parasti ir iesaņot aploksnē vai aplīmēt ar papieru lenti un par komiksiem, nu jā, tur es domāju, mums jautājumi nav. Ceturtais jautājums. Kāds koncepts raksturo cilvēku spēju gandrīz vienmēr atcerēties, kā braukt ar velosipēdu? Tā ir ainavterapija, tā ir muskuļu atmiņa vai tā ir amnēzija? Ja mēs neesam braukuši 5 gadus ar velosipēdu, mēs uzkāpjam atkal uz velosipēdu un mēs neesam aizmirsuši, kā to darīt. Mēs atkal to varam darīt no jauna, mēs negāžamies nos, mums nav jāmācās šīta lieta no jauna, kas mums palīdz to darīt. 444, tā kā tiekšu, tā ir ainavterapija, nebūs draugi, arī amnēzija tā nav, tā ir muskuļu atmiņa tieši tā. Nu, iespējams būsiet dzirdējuši, ka nepieciešams 10 000 stundas, lai kļūtu par ekspertu, jebkurā nozarē, savukārt runājot par muskuļu atmiņu, nu, tiek uzskatīts, ka nepieciešams aptuveni 300 līdz 500 atkārtošanas, lai kaut kas kļūtu automātisks par neaizmirstamu refleksu. Nu, lūk tā, piektais jautājums. Kurš no šiem tiek uzskatīts par Latvijas nacionālo putnu? Tā ir dzegoze, melnais stārķis vai baltā cielapa? Kurš tad ir īsti mūsu nacionālais putns? Šie te dati par nacionālo putnu ir diezgan seni. Nacionālais putns tika apstiprināts jau 1960. Gadā. Un kā jums šķiet,
kurš tas īsti ir, varbūt, nu, skatieties, vai jāpaļaujās uz čatu, nevienmēr vajag paļauties uz čatu. Vairākums čatā rakstīja, ka tā ir dzēguze, bet nē, uz čatotājiem reizēm nevar paļauties. 900 ir teikuši, ka tas ir melnais stārķis, bet pareizi atbildi ir baltā cielava. Gan arī 4000 to ir zinājuši pareizi, un tieši tā 1960. Gadā Startautiskā putnu aizsardzības padoma apstiprināja balto cielavu par Latvijas nacionālo putnu. Sastais jautājums. Kā sauc Japāņu trīs rindu dzejas formu, kas sastāv no 17 zilbēm un izteic vienu vienīgu domu? Tā ir sakura, sako vai haiku? Es ceru, ka jūs zināsiet šo atbildi. Pie sastā jautājumi jau lēnām var sākt izmantot savu draugu, kaimiņu, gudrās galvas. Arī, protams, mūs papildi iespējas atmetiet lieko, paskatieties, kā ar balsojas zāle. Reizēm var ieskatīties čatā, bet es redzu, čatā iegrīt arī pareizās atbildes, un tur parādījās arī haiku. Haiku ir pareizā atbilde, bet nu nevienmēr mēs varam paļauties uz mūsu gudrajām čata galvām. Sirdīties jautājums. Kuras valsts autonomais reģions ir Madeira, Francijas, Spānijas vai Portugāles? Ting, ting, ting. Pāris jautājumi par geogrāfiju katru reizi, kādā no mūsu spēlēm. Cik daudz jūs orientējaties mūsu Eiropā un cik daudz jūs varētu zināt par šo, vai arī jūs vienkārši cenšaties uzmanēt zini vai mini tieši tā, nu, 1424 cilvēki ir likuši uz Spāniju puse, bet nē, nebūs pareizi. Pareizi atbildi ir Portugāle, mazliet viņi vairāk cilvēku 1800 ir zinājuši pareizi tieši tā, nu, Madeira ir vulkāniska salu grupa Atlantijas okeānā pie Afrikas krastiem ap 400 km uz ziemeļiem no Kanāriju salām, un Madeiras autonomais reģions ir viena no Portugālē piederošajām autonomajām teritorijām. Lūk, tā. Un ar to mēs nonākuši pie 8. jautājuma. Kā sauc galveno varoni robotu kaķu formā Latvijas zinātniskā fantastikas animācijas seriālā Panta Droms? Tas bija Pantamas, Indriķis vai Ansis? Brīnišķīga multinīte. Nu, es bērnībā fanoju par šo multinīti. Es ceru, ka nu, liels un maz, ka tiešām arī tie, kas ir vecāki šobrīd saviem bērniem, varbūt atrod kaut kur arhīvos un parāda, kas tad īsti bija Fantadroms. 578 ir likuši uz Fantomas, 278 uz Ancis, bet nē, tās nebūs pareizās atbildes. Pareizā atbilde ir Indriķis. Tieši tā, dzeltenais kaķis Indriķis. Nu, Fantadroms ir 1985. Gada. Latvijas zinātniskā fantastiskas animācijas seriāls, jeb multenīte, tāms varētu teikt, un zelta rebes kaķveidīgais radījums vienmēr steidzās palīgā dažādās likstās nonākušajiem radījumiem. Nu tā, tur bija, nu, es pat īstenībā neatteiktu šo multenīte noskatīties vēl vienu reizi, tiešām būs jāpaskatās, kur tad īsti arhīvos to varētu atrast. Ja kāds zina, rakstam komentāros. Devītais jautājums. Kura no šīm nav Rīgas pilsētas administratīvā iedalījuma teritorija? Brasa, Babīte vai Suži, kura nav. Šie ir tie atslēgas vārdi, kuriem mēs bieži vien iekrītam, bet kura nav. Cik daudz mēs zinām par Rīgas teritoriju? Nu, cenšamies uzmanēt, cenšamies ātri apskatīties kādā kartē un saprast, kur katra no šīm vietām varētu atrasties. Un izstāsta, ka mums šeit ir pieslēgušies kādi spēlētāji no Babītes, jo vairums tiešām zina pareizi, tieši tā arī ir pareizā atbilde, jo Babīte ir apdzīvot vieta Babītes novada Babītes pagastā. Nu, lūk, un viņa ir izvietojusies pie Rīgas rietumu robežas. Savukārt Sužu apkaime atrodas Rīgas pilsētas ziemeļa austrumu daļā Ķīša ezera dienvidu austrumu piekrastē, un Brasa ir Rīgas pilsētas apkaime Vidzemes priekšpilsētā. Mums vēl priekšā trīs jautājumi, esam nonākuši pie 10. jautājuma, un tas ir sakojoši. Kuras pilsētas iela nosaukumi izmantoti oriģinālajā Monopola spēles laukumā? Atlantic City's Las Vegas'as vai New York'as Marathons? Kā jums šķiet, kur būs pareizā atbilde? Nu, Monopols ir iecienīta spēle daudzās dažādās ģimenēs. Bet kā jums šķiet, kur ir pareizā atbilde? Nu, šeit izstāsta, ka visi ir minējuši atbildes, ir sadalījušās diezgan līdzvērtīgi. Bet tomēr vairākums no jums ir zinājuši, ka tā ir Atlantic City. Un tie ir 319 cilvēki, kas ir trāpījuši pareizi. Nu, par Monopolu ir vesels garš vēstures stāsts par to, kā tika izdomāta šī spēle, kā tika piedāvāta lielai kompānijai. Tur bija ārkārtīgi daudz dažādu kļūdu, 52 dizaina kļūdas, tā spēle tika noraidīta, un tad pēc laika tā tika vēlreiz pārstrādāta, piedāvāta atkal. Nu, un tad tā ir kļūst, manuprāt, par pasaulē vienu no zināmākajām galda spēlēm. Bet mēs esam nonākuši pie 11. jautājuma. Kuru salu apmeklējums ietekmē Čārlza Dārvina evolūcijas teorijas princips? Havaju salu, Indonēzijas vai Galapaga salu?
kā jums šķiet, nu, runājot par šīm salām, šīs te salas šobrīd ir ārkārtīgi turistiski apmeklētas un šobrīd tur pilnīgi tiek ierobežots turistu skaits, cik daudz tiek laisti uz šīm salām un izstāsta, ka vairums no jums tiešām zina, Galapagu salas ir pareizā atbilde, nu, un jau kopš 2007. Gada tur ir ārkārtīgi liela regulācija tieši uz turistiem, tāpēc, ka turisti visi vēlas var nokļūt un paskatīties, kā tad izstāsta šīs salas un, protams, šī te vēsture tam kalpo par iemeslu un nu, tik daudz, ka pilnīgi visus nevar nemaz laist. Bet ar to mēs esam nonākuši pie 12. Jautājuma un jautājums ir sekojošs. Kura no šīm dzīvnieku klasēm posmakāļu tipā ir visplašākā? Kukaiņi, vēžveidīgie jeb daudz kāji? Ar šiem te mēs arī noslēgsim, kur tad ir vis izplatītākie, visplašākā klase. Nu, šis jautājums varētu būt diezgan sarežģīts, bet tas ir 12. Jautājums. Un, nu, 400 eiro kaut kādā veidā mums ir jāsadala. 64 cilvēki likuši uz atbildi vēžveidīgie. Tā nebūs pareizā atbilde. 87 ir likuši uz daudz kā arī tā nebūs pareizā atbilde. Nav jau forši izkrist pēdējā jautājumā, bet apsveicu visus tos 217, kur ir trāpjuši pareizi. Pareizā atbilde tiešām ir kukaiņi. Paldies visiem tiem, kuri spēlēja. Nu, jā, citi mums raksta, ka viņi ir tikai tagad pieslēgušies spēlē. Nu, cenšamies rītdien paslēgties ātrāk, atcerieties, ka jums ir jāpagriež pulkstens par stundu atpakaļ, lai jūs itin neko nenokavētu rītdien. Mums ir šajā vakarā uzvarējuši 217 spēlētāji. Katrs no jums iegūst 1,84 €. Maleč, es domāju, ka diezgan jauka naudas summa svētdienas vakaram, lai jums izdosies nākošā nedēļa un tiekamies ar jums jau rītdien tiešādē pulkstens 9.